Lietavas un plūdi, kas nerimst arī šonadēļ, apgrūtina ražas novākšanu ne tikai graudkopiem, bet arī dārziņu audzētājiem. Vienā no lielākajiem kāposta audzēšanas un pārstrādes uzņēmumiem Baltijā, Sijā Dimdiņi, jau vairākas dienas neizdodas novākt uz lauku palikušo ražu, kas lēnām pūst. Nepietiekamais dārziņu apjoms varētu ietekmēt nevien eksporta iespējas, bet arī produktu cenu. Un par to plašāk Vidzemes televīzija. Ūdens ir pārmērēm un izveidošās ieplakas, un vairs nevaram iebraukt un novākt. Sijā Dimdiņa agro direktors Ainārs Sebrs stāst, ka jau vairākas dienas nāks sēdēt dikā, jo raž no lauku šobrīd nav iespējams novākt. Darbu gaida arī 40 sezonas strādnieki. Vēl pēcam nesen viņi mēģinājuši ko darīt, bet rezultāts vien nogrimus tehnika un dzeļizbraukātas rises, kurās nu krājas ūdens. Tās plūst arī starp kāpostu vagām. Lauks atgādina pamatīgu dubļu vannu, bet uz tāsošās ieplakas nelielas ūdens tilpes, zem kurām jau vairākas nedēļas slīkst kāposti. Dārziņi strauji bojājas, par to liecina visapkārt jūtamā puvuma. Smaka. Tā kā Lietavas nerimsts un pēdējās divās dienās nolījusi teju mēnešu norma, saimnieks paredz, ka visu 130 hektārus kāpostu novākt nebūs iespējams. Nu, ir pati smagākā sezona, kas vispār ir bijusi šajā. Jau pavasaris bija ļoti vēls, stādu audzēšanā bija problēmas. Vasara tā kā samērā cerīga bija, bet kā nāk rudens puse, tā situācija pagriezās katastrofāli. Ja mēs citus gadus dienā ap 250 vācām, 250 tonnām dienā, tad tagad mēs līdz 150 varam novākt. Šo sezonu ražas novākšanā iesaistītas vairākas tehnikas vienības, ievērojami palielinot izmaksas. Līdz šim novākt nepilnu pusotra tona kāpostu, bet kopumā iecerēts iegūt 6 tonnas. No tām 70% tiks pārstrādāti, bet pārējie realizēti svaigā veidā. Uzņēmumā gan šaubās, ka visu nepieciešamo apjomu šogad būs iespējams iegūt, turklāt lielā mitruma dēļ samazinās arī kāpostu kvalitāte, un tos varētu būt grūtāk uzglabāt. Tikpat bezcerīga situācija šobrīd arī ar kviešu platībām. Ziemā ir novākti un no vasarā ir knapi iesākti. Viss zem ūdens stāv. Nu, tādā finanšu ziņā parasti ir bijis tā, kad ja kviešiem iet grūti, tad kāposti palīdz. Ja kāpostiem iet grūti, tad kvieši palīdz. Bet šogad ir tā, ka arī abiem diviem iet grūti. Lai arī līdz šim bija pārliecība, ka raža tomēr būs iespējams novākt, ticība tam ar katru dienu sarūk arvien vairāk. Tāpēc uzņēmuma apsver iespēju pieteikties valsts atbalstam par plūdu izpostītām lauksaimniecības platībām. Šobrīd lauku atbalsta dienestā iesniegt jau vairāk nekā 855 pieteikumi, lielākā daļa no graudkopiem, bet uz kompensācijām var pretendēt arī citu kultūru, tostarp dārziņu audzētāji. Tiem gan jāatrodas kādā no 29 novadiem, kuros izsludināta ārkārtas situācija. Sanda Baumana, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.